Sakiet, lūdzu, vai tiešām varētu teikt, ka akcents uz Eiropas Savienības paplašināšanu ir bijis būtiskākais, protams, ka diezgan sazarota šī uzruna bija un gara, par ko von der Leyen skundze sacīja, kas arī skartu neapšaubām daudzas Eiropas Savienības gan idejiskās, gan funkcionālās lietas. Jā, nu šī bija pēdējā Eiropas komisijas priekšsēdētājas uzruna Eiropas parlamentā šīs komisijas sasaukuma laikā. Un es domāju, ka viņi vienlaikus atskatījās uz paveikto, jo, protams, šajos 4 gados ir padarīts daudz, un tajā pašā laikā iezīmējušos virzienus uz priekšu. Un viena no tām noteikti ir Eiropas Savienības paplašināšanās, kur tiek runāts gan par Ukrainu, gan par Rietumu Balkānu valstīm, gan par Moldovu. Un, protams, arī ir nepieciešams šīs izmaiņas Eiropas Savienības iekšēnē, lai tā būtu gatava uzņemt šīs jaunās valstis. Tā kā diskusijas ir plānotas jau aizsākt gada nogalē, un, protams, tās turpināsies tik ilgi, cik būs nepieciešams. Bet tas viennozīmīgi nebija vienīgais uzsvers. Ļoti daudz tika runāts arī par ekonomisko situāciju Eiropā, par Eiropas zaļo kursu, kā šo Eiropas izaugsmes stratēģiju. Ļoti liela uzmanība tika pievērsta arī mazajiem un vidējiem uzņēmumiem, rūpniecības nozarei, un daudz un dažādiem citiem jautājumiem. Bet es varētu teikt, ka tas bija vairāk tiešām pārskats par paveikto, par darīto vai arī uzstādījumi, darbi, ceļavārdi, iespējamam nākotnes pēctecim šajā Eiropas komisijas vadītajā amatā. Kā tas šīs runas, nu, ideoloģiskais fundaments, kāds tad bija? Nu, šajā gadījumā tas ir vairāk darbs tuvākajām 300 dienām, kas vēl komisijai ir, jo, protams, ir tā cerība daudz no šīm lietām arī pabeigt. Protams, ja mēs runājam par paplašināšanos, tad tieši tā, kā es minēju, tas būs tikai sarunu aizsākums. Šīs sarunas, protams, turpināsies vēl ilgāku laiku. Petrs Kunds, kas varbūt vēl bija tās svarīgākās lietas, kas iezīmējās? Jūs jau minējāt politika, teiksim, tātad ekonomika, nevis politika, arī tāda sociālā politika, šis zaļais kurs. Tas izklausījās nu, ekspertu izteikumos pēc tādas ļoti izteiktas priekšvēlēšana runas. Vai mēs varam gaidīt, ka tiešām šie iezīmētie temati arī turpināsies nākamajā sasaukumā un tie tiešām būs nu, tādi svarīgākie darāmie darbi arī nākamajā sasaukumā? Šo tematu par zaļo kursu tā ir viena no Eiropas komisijas prioritātēm, ko Eiropas komisijas priekšstādātāji izvirzīja jau stājoties amatā. Un tā kā viņi arī minēja, protams, sākumā bija virkni cilvēki, kas tam neticēja, tāpatās arī sākoties Krievijas militārajam iebrukumam Ukrainā, daudz domāja, ka varbūt kādas lietas nu, pavirzīsies un atvirzīsies, teiksim, tā kā aizmuguri plānā, bet mēs esam redzējuši, ka gan šīs klimata pārmaiņas, ko mēs vērojam Eiropā šovasar, mežu ugunsgrēkus, plūdus un daudz ko citu, gan arī tieši šie nepieciešamība virzīties uz atjaunojumiem energoresursiem, virzīties prom no Krievijas fosilajiem kurināmajiem un daudz kā cita, padara šo Eiropas zaļo kursu ļoti aktuālu. Un es teiktu, ka šajos gados arī ļoti daudz, kas ir izdarīts. Eiropas komisija ir nākusi klajā ar virkni priekšlikumiem un pakotnēm, kā šis gatavi mērķrādītājiem 55, kas nozīmē, ka jāsamazina emisijas par 55% jau līdz 2030. Gadam. Un soli pa solim šajā virzienā tiek iets. Man liekas, kas bija arī svarīgi, ka viņi minēja, ka arī rūpniecība un industrija ir jau sapratusi, ka tas ir pareizais virziens. Un arī domā par to, kā investēt inovācijās un kā doties šajā virzienā. Tā pašā laikā visai daudz, arī mūsu paši Eiropas parlamenta deputāti jāteica un arī vērotāji no malas pieminējuši, ka drošībai pārsteidzoši maz esot bijis veltīts uzmanības, ņemot vērā, protams, situāciju, kādā mēs šobrīd atrodamies ģeopolitiski, cik tas ir reģionāli nozīmīgi. Kāpēc, kā jūs teiktu, tas nebija nu, tā izteikti pamanāms kā viens no galvenajiem spožajiem vadlīnija elementiem? Es domāju, tas ir arī jāskata kontekstā ar to ziņojumu, kas ir par visu sasniegto šī teiksim, gada un šī mandāta laikā. Un tur ir ļoti liela un plaša sadaļa tieši par Ukrainu, tur ir plaša sadaļa arī par Eiropas aizsardzības spēju stiprināšanu. Tā kā runa, protams, iezīmē dažus galvenos elementus un iezīmē tos elementus, kas ir arī, kā mēs minējam, tie darbi, kas ir vēl paveicami šīs komisijas laikā. Bet es domāju, ka viennozīmīga drošība un Ukraina bija arī runā un tas, kad
Eiropa atbalstīs Ukrainu, cik ilgi tas būs nepieciešams visdažādākiem veidiem, tas, manuprāt, bija ļoti skaidrs arī šajā runā. Nu, to... Zīles kungs konkrēti norādījis, ir, ka nebijis gandrīz nekā par Eiropas Savienības militāro kapacitāti, kas ir diezgan nozīmīgs arī šajā Baltijas Polijas reģionā svarīgs jautājums, ko arī tieši mēs kā reģions sagaidām no Eiropas Savienības arī spēcinot savu mārio robežu un drošību. Es teiktu, ka, jā, ja mēs skatāmies uz to, kas ir sasniegts jau līdz šim brīdim, un te tiešām arī militārajā jomā ir virkni sasniegumi, gan šie kopīgie iepirkumi, gan arī šie, teiksim, šīs vienošanos par munīciju, ražošanu, iepirkšanu un tā tālāk. Šī gada laikā jau ir ļoti daudz, kas sasniegts, un skatoties uz priekšu, teiksim, viens no tādiem jautājumiem arī, kas ir aktuāls Eiropas kontekstā, un kur ir jāpanāk vienošanās, ir, piemēram, tāpat migrācija. Tā kā drošības jautājumiem kā tādiem, es domāju, ka tika pievērsts. Protams, nu, vienmēr varam vēlēties, lai runa būtu divas stundas, un tad mēs noteikti visus jautājumus varētu daudz plašāk apskatīt. Jā, iespējams, ka laika ierobežojumi arī ļāva vairāk par konkurenci ar Ķīnu, ne tik daudz par konkurenci ar ASV runāt, bet pabeidzot mūsu sarunu, burtiski pāris tēzītes, kā tad ir ar Eiropas nu, to pašpārliecību par vilcējspēku, par ekonomikas motoru, kas ir uz pasaules skatuves, vai ir tā pārliecība par atsevišķu, savrupu darbošanos vai par sadarbībām ar dažādiem reģioniem vai tieši otrādi pretstāvi konkurenci? Kā tas izskatīja? Es domāju, diezgan skaidrs bija, ka ir svarīgi veidot Eiropas pašas savas kapacitātes, un to ir pierādījis tas, ka nu, nevar būt atkarīgs no viena piegādātāja, kā piemēram Ķīnas, kritisko izaivvielu vai citās jomās. Tajā pat laikā, protams, ir svarīga šī sadarbība, un arī tā parādījās ļoti labi šajā runā, kad ar partneriem tiek strādāts un tiek meklēti nu, tie labākie risinājumi. Jā, un Eiropa, protams, grib būt šis un ir šis globālais spēlētājs. Un šī ir ģeopolitiska komisija, kā arī komisijas priekšsēdētāji teica. Jā, kā jau Anda arī pieminēja, ka arī izklausījās varbūt pēc priekšvēlēšana runas, bet vēl daudz ko darīt. Ap 300 dienām, jā, kā es teicātu, arī šim komisijas sastāvam vēl diezgan daudz darbi darāms. Paldies, ka atnācās šorīt. Paldies, Paldies jums vēl. Paldies.